Re, viss ēters ir te! Jau no esam saņēmuši ilgi gaidītās ziņas arī no Jēkabpils, kur tiešām dienas laikā ziņas ir mainījušās vairāk kārt un arī diezgan diametrāli pretēji, proti Daugavas ūdens līmenis tuvojas vēsturē reģistrētajam maksimumam. Un jāsaka, ka situācija šodien tiešām ir ļoti nopietna un tuvākajās dienās tā uzlabošanās nav gaidām. Bet par to, kā šī diena aizvadīta, stāsta Dinī Jemeļānova. Uzmanību! Pašvaldība aicina iedzīvotājus neapmeklēt plūdu skartās teritorijas. Aicinājums evakuēties sāka skanēt apmēram dienas vidū. Tad arī ar Daugavu dzīvojošie centās steigā pamest savas mājas. Ko, laivu tikai nostiprinājāt? Vai? Jā. No kur braucat prom? Pie mammas. Atākās palīgā! Lai gan potenciāli bīstamākā situācija ir pilsētas apkaimē, ap Pļavinieku, Zvanītāju un Celtnieku ielām, aplūstot pagalmiem, mājas atstāja iedzīvotāji abos Daugavas krastos. Krustpils pusē daudzi vēl centās ūdeni no pagrabiem sūknēt. Bet kā būs? Cenšos granulas pacelt augšā, ja celsies vēl ūdens. Pašvaldības darbinieki sūknēt ūdeni centās arī no mūzikas skolas pagraba. Šajā un vēl vairākās citās izglītības iestādēs mācības šodien nenotika. Aplūduši mums ir abu ēku pagrabi un čakli drosmīgi puiši mums visas dienas garumā dara to, kā atsūknē ūdeni. Jo otrā ēkā ir sarežģītāka mazliet situācija, jo tur šie te kanalizācija nāk uz augšu. Lai gan policisti un zemesargi aicināja iedzīvotājus evakuēties, dienas noslēgumā bija manāms, ka daudzi tomēr izlēmuši palikt. Mums ir pašiem sava laiva, ja kas aizbrauksim. Uz kurieni brauksiet, zinat? Nē, man nav ne radu nekā. Nu, sēdēsim kaut kur ārā, laivā, ko tu citu izdarīs. 40 gadu atpakaļ tad arī bija mājā ūdens, mums arī iekšā bija. Tā kā. Bet evakuēsities, neevakuēsies, kāpēc? Nē. Kāpēc? Nu, es domāju, ka mums tur jābūs arī mājās, nu, taisni istabā nebūs, nu, tādi bišķiņ augstāk dzīvojam. Mums tik problēma, vat tad sunīti būs izvest ārā. Nu, neko sēdēsim mājās, kartupelīci ir malciņa, ir sukurināsim, nu, kā kādais kājos vecajos laikos. Tikmēr glābšanas dienestu pārstāvi un pašvaldības darbinieki pulcējās domē, kur notiekošajam seko attālināti. Mēs atrodam apvedojam šīs teritorijas, ko mēs netiekam klāt un neredzam, lai novērtētu situāciju. Bet mēs esam sakoncentrējuši resursus un esam gatavi reaģēt nepieciešamības gadījumā, lai veiktu ārkārtas iedzīvotu evakuāciju vai pat cilvēku glābšanu. Glābēji pašvaldībai izsnieguši 100 gultas. Tās izvietotas Jēkabpils trešās vidusskolas sporta zālē. Pāris cilvēki ir kustību draudzējumiem nogādāti pansionātā. Iedzīvotāji tiek aicināti sekot līdz aktuālai informācijai. Situācija var pasliktināties arī nakts laikā. Dinija Jemeļānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.